paiecerēt uz mūsu sadarbību šodien ir tāda panika diskusija, kā mēs centīsimies jūs dažādi paprovocēt uz jautājumiem, kas saistās tieši ar Jelgavu. Kā ir tiks ļoti labi, ka jūs arī varbūt neesat jelgavnieki, ja varētu palūkt un mūsu Melnbalu to pagriezt. Jā, kur te viņš ir? Kur te viņš ir? Kur te viņš ir? Tāpēc gan neņem šitām. Vai lai metrē šo bildīti, principā pirmais ir vispārējais jautājums. Jūs atvērties, iespējams, to sākotnējo melnbalto bildi ar tiem zaļiem pletīšiem. Tā ir tāda ātra struktūras analīze. Kāda, principā, izskatās šodien Jelgavu jau ar zaļā teritorijā? Tas, ka viņi ir ēra uzņēmumā zaļa? Jā, paldies. Nenoliedzam, jā, ir daudz koks stādījumi, ielmanās, pagājumās, bet mēs šobrīd gribam runāt par to struktūru, kāda viņa ir šobrīd, un kāda būtu tās domas, kāda viņa vai vajag mainīt, vai nevajag, varbūt vispār nemainīt, varbūt absolūti urbāna pilsēta, varbūt tieši otrādi, beidzot kādu zaļu pilsētu veidot. Un ko mēs redzam? Kā, principā, tāds publiskās ārtēlis zaļās, ja, ir koncentrējušās nosacīt, nu, šobrīd, uz asu staciju tirgus, lineāri, paralēli, lielupēji. Tas nozīmē, ka viņas darbojas tikai divos virzienos, tos mīnus. Tāda īsta sasaista ar šīm zonām arī īsti nav. Domāt gājiet, mums dominē centrā mašīnas, mašīna klūsums jautā. Ja pēdējā laikā ir atvērta ūdensmalas, pilsēta ķērsies klāt šī bagātībai, mēs redzam, ka arī cilvēki to ir uzvērbuši un parādās cilvēki atpakaļ pie centra. Jautājums pirmais varētu būt vispār, vai jūs Jelgavu redzat tādu zaļu pilsētu, vai tā varētu būt parku pilsēta, vai vispār ir vērts mocīties ar to, kas ir palicis. Varbūt ir viss jānolikvidē, jādu absolūti urbārnē mūsdienīgā, teiksim, nezinu, Hongkongas, Japānas vai Lokal, kā Tokijas stila pilsētē. Varbūt aizsūt. Nevis jāpārkvidē, bet, nu, kā saka, jāatzen vēl apbūvīšu, jāatvidē zaļās. Jā, varbūt pēc tādās papildināt parādās. Varbūt tā jūs var redzēt, ko mums saka, tā ir vēlos nākot. Varbūt sapēc to pietiek, ko mums ir jādomā par cilvēkiem, kas tur dzīvo. Un tomēr atvēlam viņam arī pēcpusdienas, vakardienas, brīvdienas, atrodam viņam nodarbošanās. Kāds, teiksim, ir jūs? Kāds redzējums par cik veiksmīgi, cik tālāk izmantojumi ir šie mazie pleķīši, kā viņi varētu integrēties tālāk, kā viņi varētu atrastīties, teiksim, tālāk pilsētā. Šitas ir savrūpmāju gredzēts, zaļo, zaļo dārzu, savrūpmāju zaļo dārzu gredzēts, jā. Ja? Šis te smalkās struktūriņas, un vēl ir šī te daudz tādu dzīvojumais centrs. Jā, pilsēta ir attīstījusies uz ārpus, jā. Mājas ir, bet, principā, mūsu skatījumā tās publiskās ārtelpas pārdomātas, vienprātīgas, pārējošas, sakojušas, integrētas vai harmoniskas ir tā, nav. Vai vajadzētu un kādā veidā vajadzētu Jelgavu harmonizēties arī ne tikai centrā, bet arī jau šīs dzīvumos veidumos, ka tomēr cilvēku uzturās. Varbūt, ka nevajag, varbūt visu centrā vajag atstāt. Šis ir tas pirmais jautājums, tas ir jūs nedaudz. Kā jūs ir? Vai tas ir centrs, vai tas ir arī izvērstāka struktūra? Pilsēta, vai tā ir lineāra struktūra, vai tā ir kaut kāda atsevišķa fragmentāla punktieka struktūra? Nu jā, monocentriska, policentriska, lineāra. Jā, vēl kaut kāds varbūt jaunas struktūras padomā redzot šī vielne. Nu, pašā izskatās, ka viņi būtu fragmentā, kā sadrums, ko tā... Jā, sasaistas. Sasaistas, jā, un vairākas uzskatu, ka vajadzētu arī Jelgavā zaļā, protams, nevis nekā urbanizētu. Un arī starp tām zonām varētu izveidot kā vairāk tāds zaļās, zaļās koridors saucamās. Kas tā kā aicinus tām zonām ir pieejam, es arī neesmu Jelgavas, un es tikai, nu, es nomācījos ap pusotru gadu, un es par tām pēdējām zaļajām zonām mums nezināju. Tikai tad, kad izbraucu ar mašīnu gar turien, tad es uzzināju, ka tur tāds ir, jo nav tāds, ka tu centrā visu laiku uzturies, tad neaicinu, tad, kad iet tālāk uz tām zaļajām zonām, jo
bet ja būtu tie koridori un viss tas, tu vienkārši tā, nu, tā kā ceļš uz tajām zaļajām zonām. Tu tomēr zaļos ieies kaut kāds vārtus, kas neicis? Jā, tas, kas tā kā, piemēram, savā centrā ir daudz, nu, zaļās, kas tā kā veda kālijas vai kaut kādu tās sasaistu, tad jūs teicāt, tie caurstaigājumie pagalmi un viss tas, kas vienkārši tā kā veda uz tajām tālākajām zaļajām, zonām. Tā kā tādi ķīgi savu tie, kas lauž tuneli tādu zaļieku. Es domāju, ka jūs diezgan precīzi pamanījāt raksturēt, jā, ka mums laikam vienlīnā struktūra otra, bet viņi kopā nedzīvo, jo nav mums šī sasaistība. Mēs cilvēks apjūk nonāca vienā parkā, principā viņš nerespektīvi. To drips jāks sauc pa zaļo audeklu, tā tie audeklis, jā? Tas šis zaļais audeklis, protams. Tās varētu būt atkal kādas skvēri, tās varētu būt atsevišķi gājējas. Mēs zinām, ka šo zaļo teritoriju varbūt ir kaut kāda kanāla. Mēs pēdējā laikā ļoti tiek uzsvērts, ka tiek attīstīts ūdens turismus. Vismaz tāds ir mērķis pilsētai. Jā, tā, un mēs zinām, ūdens klātbūtne ir pilsēta ideja ļoti tā, kas veicina tādu harmonisku cilvēku, teiksim, sajūtu, jā, kopā vienot ar vidi. Ūdens arī palīdz ne tikai pārvietoties, viņš dod mums labsajūtu, dod vidi, dod harmoniju. Jā. Lai arī redzat kādas iespējas, teiksim, par cik bija vēsturiskais kanāts, kas kalpo ne tikai utilitāri funkcionāli, bet arī tīri estētiski. Tomēr jau šo pilsētu. Vai jūs redzat, ka šādi varētu būt varbūt kāds savienojumi zaļo zonu, kā no zilajām, teiksim, teritorijām? Liks, ka tam sapiekam vajadzētu iet pāri tiltam vairāk, jo mēs arī kā studenti no centra mēs staigājam uz Valdeku, un tas ceļš ir praktiski briesīgs, lai es staigāju. Jā. Jā. Viņš ir garlaicīgs, tu praktiski vēl esi arī tas ir cik cilvēku mašīna plūsma. Jā, galvenais ir tā plūsma, kas ir tas, ka tu eji pāri tiltam vispār. Mēs politiski mums ir jābrauj, lai kompensētu. Jo pārāk liela mašīna būs. Nē, tev sagaidīt to brīdi, ka tu pārējais tam transportu priekšu. Tu jūties nekārši nelabi, tā ir tā trokšņa, visi mi grib ātrāk tik promot tā trokšņa klusumā, kur ir mieres. Mēs nezinām, kā būs, tā, kad tiks izbūvēts tas otrs tilts, nezinu, kāda būs vienotas. Jā, tā ir bijis mēnes, jā, vai tas ir atrisināt. Jā, vai tas atrisinātu, bet pašlaik ir ļoti tā, ka es uzskatu tieši. Tad tas tā kā tā vieta ir tā kā tas karstākais punkts, kas ko vajadzētu risināt arī. Vai jūs provocēja ideju par to, ka varētu būt arī atdalīt varbūt šo gāju plūsmu no transporta plūsmas un radīt kādu gāju zonu? Varbūt šī vieta tā var savienojumu tālāk par pārlielu? Jā, kāds var būt savā ziņā jāatis atrasināt šo te trokšņu, tad mums jums samazinātu kaut kādā veidā. Trokšņu problēmu līdz ar to pasta salā arī varētu vairāk cilvēku līdz ar to, ja būtu gājot uz tils, tad tā kā aicinātu arī apmeklēt gājai, nu, to pasta salas tālu apmeklēt arī, jā, jo tagad aizināt līdz pasta salas galam. Jā, ne, jā, tā kā tas ir. Jā. Citu tā konkursa ideja viena no tādām, kad mēs projektējam arī Kastasalu, bija šeit savienojums ar otru gārtu pilsētu, ja? Domājot par attīstību, par šī ideja un attīstību tālāk. Terminājums, jā. Jā, mēs pagaidām ar tādu stipru prasu pēc revitalizācijas. Bet varbūt ir vērts meklēt arī kādas attīstības zonas uz Rīgas pusi, teiksim, tajā zonā. Par to zinātājums, jā, ka šobrīd mums ir koncentrēta visa tā... Visa centrā un normalais principā nekā nav, un kā jau iepriekš minēja kursa biedrenes, ka tu virsies un principā ir taisnē kustība, un tā nav nekur, kur piesiet acu, nav tādas kaut kāds izteiktas lietas. Jā, tā kā jau dominanta. Jā, ir vērts kaut kur tur visu. Principā šeit ir, jā, šeit ir studenta pilsētiņas augstumī, tā šobrīd jāapkārt ir pat ir liels sporta centrs, zotas vēmentēju skolu, protams, var pareizsarot, ka šeit varētu būt tas vēl viens tāds izglītības centrs, jā, kurš paģērs jau līdzi kaut kādu tālāk, lai no tā, ka jūs atnāk ar skolnieku, atnāk un nokļūst šeit, un principā tālāk ir iespējas pielās transportā, es arī šeit kādu sazarojumu, kādu perspektīvu teritoriju, veidu, kas varētu daļu no iedzīvotājiem, teiksim, nevis saspiest, bet visu šeit, varbūt arī daudz viņiem pavadīt tuvāk mājā, ak studentiem.
Nu, pēc būtības ir veidotot, tā, ka gāja tiltu tur pasaules galā, tad jau ir tā vēl veidoto sasaisti ar to, nu, studenti saucamā pilsēta, un tad tur jau arī veidosies tā zaļie koridori un viss tādus, kas, nu, vēl no mākas pasaules līdz te, nu, studenti vienīgi. Jā, principā, tad beigās varētu veidoties tā kā loku vai kustību, lielu pēc zarē. Kad nav būs tie lineāri, kad būs tā kā loku vai aicinošie. Jā. Tā, apskatot lielāku daļu no pilsētas, teiksim, ja tu savienoji centru zaļo zonu, un pēc tam attīst otru pusi upē, tad attiecīgi tā varētu vienkārši kaut ko. Šis jautājums, principā, šo jautājumu varētu slēgt ar kaut kādu, ka jūs redzat, ka tas ir tā nevis koncentrēšanās uz esošo, bet stipri domāt par tālāk attīstību un neiespiest viņu šos šauros rāmas, bet taisnos, tad, teiksim, izvērst tādu vēlko. Es domāju, tas ir jums vēl ilgi, kā jau ir jā, ko jūs tāpēc, jā? Nu, otrais tā, lai atskalot, lai nesaliek kopā, teiksim, šo plūstu gāju ar šo intensīvo transportu kustību, jā, padomāt, varbūt, kas Eiropā ir absolūti normāla pilsētās, nodalīt šīs gāju. Tā ir līdz ar to. Tas tās jau kāds tikai gājai ielas ir, kur vispār auto transportu nav, kur kaut kāda sasaistē, bet tad ir tā pāri upei. Nu, par to arī jau runājā, šīs te mazās sasaistes starp šīm minēlu struktūrā tieši vēl gāja. Tur nav vajadzības mūsu nevaru pārvietoties ar mašīnām. Britenīs, dēļi, gāja, gāja, vai ne? Tās automašīnas ir atdūruši tos gājējais. Tā. Tās maģistrāls. To runājā. Tā ir gāja jau tikai, ja tad tu... Jā. Ja dabiski veidojās tā, un visās tā. Tā ir vieta, kur cilvēki ir satikties, jā, es varu pazīt. Viņš atmēr jūt pārbūt jau visu, tas dzelstarpīlis, kas netiek apjaunotas un to rītas gāja pāreiz. Man ir tālāk būt, ka tas, viņš ir tās tāds, kas funkcionā, 500 cilvēki vienā pāreiz pāri. Viņš jālāk, ties jā. Jā, jā, tas nekļūt. Ja tas vēl varbūt te jau pat nav jābūvē, ja to var kaut kā ieilgt tiekšā. Protams. Šādi jā, jautājums tieši par to struktālu attīstību, tā viņa tehniski, kas jau cizdodas jautājums. Šobrīd nu, tā doma ir tāda ļoti veidojās lūk šāds, te jau aptaroši šāpus, ja, kur jau varētu atkal lokālas kaut kādas vietiņas cēmas, fiksim, attīstīt. Es gribētu tikai apildināt, ka nākotnē, mēs pareizāk iedilst, ka nākotnē veidos elektro auto un tropšu nebūs. Jā, gribētu to gan. Mums ir tā ir cēmā. Paldies, šī ir tā struktūras jautājums. Nākošais vēl būt tomēr apstīties mūsu tuvākā nākotnē, kas ir pār, ja tomēr kāda viņa ir, tāda no viņa. Es absolūti piekrītu, ka un arī tā ir domāju, ka viņa ir principā tie pārpalikumi, tie nav nekas no jauna veidot, ja tā ir tāda stihiska situācijas, cikas reakcija, reaģēšana, kas ir pēc bombardēšanas, pēc apbedījuma, pēc vēsturiski paliks. Nu, tos arī kociņi ir uzstādīt, pavīšu celiņi ir iekārtot, bet, teiksim, tā plānoju domāšanu, kā mēs veidojam šo stāstu par Eiropas parkiem. Tā, diemžēl, vai, teiksim, šie parki vienam, teiksim, ideāli ir. Mums viņš šobrīd visi, vismaz man viņa liekas, ļoti bezpersoniski, visi vienam. Mēs varam nonākt Talunā parkā, Raipā, Jākab, Jākab laukumā. Nu, apgrozīt 2 minūtes, izspiem cauri un vai jūs redzat, ka, teiksim, cik viņš šādi ir, varētu veidot parku stāstu, tematizējot viņus. Viens varētu būt, nezinu, muzikāns parks, viens absolūti bērnu otru parks, viens darbītāšu parks, trešais, dēpkas, lūdzu turpiniet. Tās tad ir šāda virziena, ka izmantot tos resursus, kas ir, bet tomēr padomā par kaut kādu personalizāciju, par kaut kādu stāstu, kas rakā no parkus. Jā, cilvēkiem daudz kas ir izmantot. Nekas, ka mūsu ar sparku varētu vairāk nu, padarīt interesantāk, jo tur ir daudz mājas, kur ir apkārtējie mazie bērni. Sim. Tas sparks savā, jā, viņš savā ziņā diezgan garlaicīgs, jo tur ir tie vides objekti uzlikti un tā. Paldies tā struktūra, ka tur kaut taisīja ledus kultūra festivālā, tad tā nesaprotam. Tas ir Villa Mede parks, jā. Un tad man liekas, ka viņu varētu padarīt interesantāku arī nu, apkārtējiem tiem iedzīvotājiem, jo tagad patiesībā, ja gribu bērnu uz kaut kur tā, nu, otiļāties viņiem vajag uz pasaku savu, kas ir diezgan liela kapalsta.
Un es kā jaunieks, es šeit uz to uzvaras parku. Divreiz. Par to ir stāsts, jā. Un tāpēc pietrūkst tā pievilcība stāsts, kāpēc cilvēki tu varētu atrasties. Jā, tu aicinājums uz tām vēlām tiešām, bet tur bija, kā jūs teicāt, nu, tur viss ir vienāds, un tu nav tā vēlma aiziešu tur, jo tur ir tas, tu vienkārši domā, nu, es aiziešu tas, kas ir tuvāk, ja es gribu aiziet uz kaut kur. Bet nav tas aicinājums iet, un tā jūs arī, kas, piemēram, šeit dzīvojas nestaigājus tiem parkiem. Nu, cik man ir laika, un otrkārt tas, kad, un otrkārt tas, kad viņi neaic, un piemēram, es domāju, tur būs tāds objekts, es gribu aiziet, apsēsties, atpūsties, un viss, un tur paslēties, vai tur trokšņas aiziešu uz tuvāko, bet uz tālāko viņš man neaicinās, kaut vai tur būs kaut kas smukāks, bet nu, viņš tā kā neaicina, tur nav tas, nav tās stāsts iekšā, mums, kāpēc viņi tur aicina, tur vienkārši neaic. Tur ir arī slēgta nākuma, viņš Tur ir arī slēgta vārta. Pats pats šī žogs ir kāda nezināšana. Es domāju, trūkst arī manā skatījumā kaut arī tik tu, tieši Elgavas mēro, kad ir šīs zaļās teritorijas. Mēs, teiksim, vēloties dienu pavadīt zaļā vidē, nonākot vienā. Bet varbūt domāju, paiesim kaut kur tālāk no citur mazliet. Mēs šī mašīnas plūsmā, man liekas, mentāli mēs tiekam norādu pārāk. Tā sasaista tajā brīdī, ja tā ir absolūti uzvedas krusts, pārmēs nonākam mašīnu vidē, jā, mums tās sajūtas pazūt. Droši vien, ka tāpēc arī nemaz īpaši, bet ja būs šis stāsts, ka katrā tūmē lampējas grib uzstāties pazīdot padējot, nākošā man bērnumā es ir izklēdnieties vakarā, es atkal gribu. Pats pazīmēt pazīmēt kopā ar māksliniekiem vai ar dobrādniekiem. Tas varētu būt tas stāsts, kāpēc mēs pārvietojamies par pilsētu. Jā, viennozīmīgi vajadzētu kaut kādu veidu sasaist. Es nezinu, ja ir tik maza informācija par jauku esošajiem parkiem, jo, principā, tad, kad tu esi vienā, nezinu, kur atrodas ārumā stāp lielinieku, mēs jaurinieks. Tad varbūt varētu iziet, tad ir kaut kādas mini informācijas stendus, ja izveidot šo sasaisti un norādīt, kas ir katrā pārkā, teiksim, tādu nu, galvenos atslēgas vārdus. Es varētu uzsvērt un mudināt cilvēkus informēt un piesaistīt. Jo, teiksim, ja tu atrod kaut ko interesē un citā pārkā, tad varētu uz to doties un redzēt. Nu, tā pirmkārt jābūt par ko stāstīt, vai ne? Jā. Un tas tad ir jābūt veids, kā šo stāstu pasniegt. Nā, mēs jau uzdomētu stāstu pārējiem, ka piesaistīt tas pats aizies pats par sevi, galvenais izdomāt, kas un pēc tam kā. Ko jūs redzat, kādiem šodien parkiem jā? Mēs zinām, ka mainās pirkumi. Viduslaikos parkiem bija šīm teritorijām vienu nozīmi. Jā, industriālā laikmetā ir cita nozīme jau atkal ar sociālā. Šodien ar mūsu dinamiku, teiksim, cilvēku uz paradumiem, vēlmēm, pēc komforta, vēlmēm, pēc ātro tēmu, kur ikmu kādā dzīvo, es kādu sredzu, kādu vispār šodien ir, tas ir pats, kādu viņam vajadzētu būt pēc savas būtības. Es domāju, ka parkam jābūt vietē, kur apstās laiks, ka tu aizēji, tu var atpūsties, izrauties no rutīnas un nejust to trauks un es sajūtu vai steigu, kas ir visapkārt pilsētvidē parasti. Jā, teiksim tā, tu var aiziet un izbaudīt to laiku, pabūt ar sevi, ar ģimeni un nesteigties, beidzot kā atpūsties. Es varētu mazāt, tas man tas ir rekreācijas vieta. Kaut? Man kā man vairāk tie zaļie koridori patīk. Es kaut kur skrienu, jo es jau ilgāju, nu, tu tam nāksim priekš tā, es būtu Pēterburgā. Ja skriet, tad skriet caur zaļu zālē, nevis skriet garam šīm trokšņiem, tu nevaru sarunāties. Pagalsos, kā gāras dien, tur govī sūdzi, mēs mēdīšam dienas. To gaļu dziesmas varbūt var translēt aiz parkos, vai galvenām parkā, galvenām parkā lūkas, audio ierakstus, Nu, kas būtu tas, kas varētu jūs aicināt uz to parku, vai tas ir brīvs vai pai, vai kādi vidas objekti, vai kādas cits aktivitātes, kur gribētu to šī. Nu, kaut kā vecu no būs savu noteikti. Jā, nu, varbūt tā kā arī ir parku, bet tematiskie ir, jo kādus atrod savu parku, kur iet un pavadīt. Jā, varētu būt vecu no parki, kad būtu vecu no savas parkas, vai veciem patīk, man ir pie jaunieši, jo šodien redzams. Bet
Mums savā starpā radās jautājums, vai vispār jāatvēja parki, kāds parka mērogs, kāda ir definīcija vispār parkam, varbūt tie tikai skvēri, pēc visu izstāst, ka pilī tikai parks varētu būt. Parkam, nu, ir kaut kāds nu, mērogs, es cauri neredzu mājas, kā lai pasaka, kas ir parks, mēs savu jau varam trīs kokus arī parkam. Es domāju, definīcija nav svarīga, galvenais ir tas mērogs un prokurde, jā, un saturs, no, jā, definīcija nav svarīga. Nu jā, nu, tad mēs, tad jau nav nozīmes, jo mēs parku saucam vai zaļo zonu, tur nodefinēt ar zaļo zonu un viss. Tā tiešām nav nozīmes, jo tas neietekmē nekā cilvēks sajūtas, kas ir galvenais orientiers droši vien vispār šiem teritorijām. Ne? Tikmēr droši vien būtiski, ko mēs, ne, mēs skatām publiskā, tāda lielmēroka parkus vienas kvērst. Bet mazās privātās tās ir kaut arī daudz jau piekpa galvenie. Arī, ja ielu virzās cauri savrūpmāju apbūvē, kur maijā zied viens dārs pakaļ otram ķirši, ābeles, bumbies, ja. Tas arī nav dārs, bet tā pilsētas daļa, kurai tu virzies, tai mirklī cauri to šauro ieliņu. Tu jau reizē pat izbaudi vairāk nekā atrodoties pilsētas tādā elitārā. Principā, pat varētu būt nosacījums abos noteikumos, ka savrupmāja teritorijas ir jāparedz kaut kāds procents. Jā, lai nebūt tikai sterīvi pļauties ārlien, 600 kvadrātmetri sterīvas pļaujums, nākušie 600 kvadrātmetri sterīvi, un atdalošās tūvis nocīvis tas 2020, lai es neredzētu, kā tas tur grilēja to gaļu. Jā, tā ir ļoti laba doma, taču savrupmāju īpašniekiem ir ļoti liela problēma koki. Tā ir laika tehnoloģiska, mūsdienu 20. tehnoloģiskā laikmeta problēma. Kad kapu stādījumi, kas latviešiem ir kā identitāte, tūju stādījumi, kas bija parasti kapos raksturīgi, jau sāk pārvietoties uz pilsētu vidus atvainojos, tā latviskā identitāte. Ja. Es jūtos kā kapu sadalītā tādā teritorijā, 600 kvadrātmetri, atkal tūja rinda, tad es mazliet tādu monumentālā apbedījuma zonu ar sterilu pļautiem stāvs. Zālienie, kas ir apstrīgs Amerikas kapsētās un horizontāli izvietotā tikai plāksnītēm, ka tur būtu Jānis Pēters, Jūs un tā tālāk. Pielis. Ne, es zinu, kad arī... Tā tēma ir ļoti aktuāla sevišķi centrā, mums ir sagriezti jaurās centrs ar bezviedzīgā mesuskatīs no vienvirziem maģistrālēm, ja, kas absolūti cilvēkus iespiež atkal kaut kādus nosacītos kvartāla rāmjus, ja, un meļā viņam, teiksim, sveicīgi kaut kādā pēcpusdienu izbaudīt vispār šo pilsētu centru, pārvietoties uz domeniem mašīnas. Bet arī ielas var veidot savu pārpinētņemot pilsētas daļu. Vai jūs redzat, tas, kas ir šobrīd, teiksim, šis platās ielas stāvietas, nu, vecim, jo tas ir veiksmīgākais stāsts priekš jautājums, ja jūs būtu sasvedzējums pie dāmas, šī mērā pilsētas kaut kā savādā. Mēs neņemsim šo teritoriju, neņemsim platu, cik mēs runājam par centru, ja, kur tomēr varētu būt tā galvenā pārvietošanās areols, ja, kā mēs paši nospagādām, ka tas varētu būt šis loks. Ko jūs piedāvāt, teiksim, jau projektētājiem, jau veidot, es redzēju, šo ielas arī ir no jau spēcīgā primārā kultūra. Vai to arī varētu padarīt zaļāk, interesantāk? Vai kāds nosacījums, ko teikt jāvarāk? Manuprāt, es atveju, manuprāt, tai pēc to padomu laika apgūvēja, garlaicīgajai, ja, ka koks tas ir vienīgais glābiņš, jo tu tagad, nu, to centru nenoslaucīs tās padomu laiku, balto cilvēku cieti rēkts, ja, bet ar kaut kā, nezinu, piesektiem, dekorēt ar kokiem vai grūmu stādījumiem, tas būtu glābiņš, lai kaut kā padarīt to pilsētu interesantāk, jo vietā viņš ir no tikai garlaicīgi un skumi tā pilsēta izskatās. Punkts 1, punkts 2. Pasiems inženieru komplikācijas, aizsarg jostas, distance, kokas tuvāk nevar piestādīt, tu tur gribētams. Mini skarbi ir nodrēkumi, ieliksim bišķiņ savas idejas arī kaut kādos elementāros rāmjus. Pagaidām tā ir. Pagaidām tā ir. Jautājumšā vai... Kamēr esošās inženieru komunikācijas vairāk vai mazāk, viņas ir kaut kur 80 gados jau atjaunotas. Es apšaubu, vai pārliks gāzes vadu, es apšaubu, vai pārliks fekalo kanalizāciju,
es apšaubu, vai pārliks lietas kanalizācija. Kuras vairāk vai mazāk šī pazīmes infrastruktūra ir sakārtojusies. Noklausoties Māru Mielau pilsētas saimnieces vietas, kantora priekšnieku vēstīto. Ja? Tie ir miljoni. Nu, tad tik vienīgais atliek nu, šīs dendroloģiskās īpašības, šies te sakņu kanonu gabarīti, ja viņiem kaut kas teikt. Koki, tas ir viens līmenis, tas ir tas, kas ir visu mūsu galvā, visu mūsu horizonti, ja, ko mēs principā tūklā neņemot par ieltu, izbaudām vai no ēnu, vai no tā, es teicu, iesadzam neveiksmīgu apgūvu, jau es to negribētu redzēt. Bet es runāju par gājēju zonām, kas šobrīd ir cik vieta ir bezriedzīgi plati, pliki trotuāri, bez kaut kādām pietus vietām, bez kaut kādas stāsta, bez kaut kāda, teiksim, personalizācijas, ja mums viena maģistrāla ir identiska otrā, trešā, vai šī jomā, teiksim, cilvēkiem pārvietojoties kaut kā pašiem gulāru joslām, lai to nevajadzētu padomāt, lai tas paliek nedaudz tā arī priekš gājējiem un kādā metodē to redz. Vai jūs redzat, ja tas ir lauciņš, ka kā varētu jādod strādāt, padarīt kaut ko vismaz šo čentru zonu, vai šis platās maģistrāls arī draudzīgi gājējiem. Tīri vizuāli mentāli, vai kaut ko viņu šīm ielām varētu sagaidīt. Tādus ceļus uztaisīt tiešām tikai gājējiem un attīstīt vēlas vēl, un jūs ir piemēram šīs vēlētas? Mazās arhitektūras formas, mazas kaut kādas, nezinu, strūklaci, mazas kaut kādas... Tevniecības darbiņu ritmu kaut kādā. Nepamainīt ritmu, kaut kāds elements, vertikāls, horizontāls, platnes, teiksim, vertikāls, dārs, horizontāls, nu, kaut kas, vai ir to vērts darīt, tas ir nepieciešams šodien, vai jūs, teiksim, pārvietojaties no galvenās vai no, teiksim, vienas fakultātes uz otru, kā jūs esat šo ceļu? Šīs ielas. Dažas, teiksim, arī kaut kādā pati lielā ielas, nu, viens posms ir tik ļoti šaurs, un tur ir paredzēts gan riteņbraucējiem, gan gājējiem. Un, piemēram, mēs vai ne, arī tas nav no jālums, mēs jau arī nespēj pa kuru pusi man jāiet ir. Jo kaut vai riteņbraucējos vai tā sarkanā, daudz riteņi tāpat brauc pa gājējiem. Uz vienu sāks cīņš, vai tu esi gājies, vai tu kā riteņi braucies, kas arī ir tāds, man liekas, lieta, kas jālumā jārisim. Eiropā tas ir atdalīts, jā, ir katram savu zonu, mēs kādu zemiņu. Es jau mēs varam noiet kilometri. Jā, tas bija izmēt sevi un pārk un tiek un pārk drīkus. Jā, mēs gan tu atspilsētas, ar ko ir fascinēti, tāpēc, ka viņā nav šīs lielās pirās bezpersoniskās ielu perspektīvas. Ja mums pagriez vienu lotu, mēs esam ierobežot kaut kādā skatu perspektīvi, un viņš ir uztverams sabot. Aizem uz vienam pagriezienu, un mēs ieraugam citu skatu perspektīvi. Šis lielās unēdās matistās to visu noņemts. Mēs gribam ātrāk izmantot cauri, neskatoties, kas būtu. Vai tā vajag? Varbūt, ka vajag apstādināt šos cilvēkus, iesevišķi centrāt. Kādā metodā? Ko mēs varētu kas ir tas, ko pat par šito vīlu runājas? Tā ir skaisti priekš šitiem braucējiem un gājiem, līdz ozvaniekiem, kas bija fiks aizmīties. Tā ir to vajag? Nē, viņš paliek tāds, ka arī to varētu arī, saka, varētu tās pārāk dzelzēt tilta riteni un braukt tiekšā. No cukur kovīgs puses, tur ir sveikta puses. Man jautājums par maģistrālu un lielām platām ielām, ko tur dara. Viņas ir gājām šobrīd daudzīgas, vai ne? Ko mēs, kā mēs viņus varam atzīvināt, atgriezt? Kā mēs varam samazināt tempu, ritmu, pārvietojumus? Es vēl skrienam līdz mašīnu, tiksim. Man ļoti iepriecē un ceru, ka, kā saka, mūsu jaunās pāris vēlmes tiks īstenotas un tās uzklausīt. Bet man šodien, kā katrs jaunotiek uzstāvus šī pieeja aktuālām šīdienas jautājumam. Pirmvēram, es gribu pagunāt par kultūkšanām, kur mēs pēkšņi izlasam paziņojumu, ka tiek rīkot publiskanā apspriešana par 18 koku izciršanu. Lai ierīkotu parkā, mašīnas tālāku paplašināt un varētu iebraukt pie kultūras nama otrās puses.
Tāpēc projekts ir izstrādāts, par projektu samaksās, par projektu ir 13 tūkstoši eiro. Par to nav apspriešana, ja? Bet apspriešana par to koku izcepšanu tagad, ka projekts ir. No kāda jēga, ja? Un šī pieeja, es man interesē, man vienkārši žēlu, ja? Ka mēs tā ilūzijā domājam, ja? Bet tajā pašā laikā šodien, šobrīd, notiek pārvērsts Eurovā. Un nebija, ka to pakomentētu, kā saka, gan mūsu jaunie prāti, gan arī viens kārspieteiks. Un kā tas var notikt? Tā apspriešana, kā tā apspriešana tagad ir vajadzīga, ka koki izsiet. Protams, arī minēts, ja, ka tiks iestrādīts 15 tūkstoši, ka kādi krūmiņi jau kaut kas tā. Ja. Bet kāpēc, jāpiemēram, es uzskatu, man nevajag Jelgavā niekuras vietas, nu, ja tu nevar iebraukt, tu aiziet, es varu aiziet. No pārlielības uz to kultūrstām. Kad vajag tās piepratās mašīnas stāvvietas, kultūrstām otrā pusē. Es uzskatu, ka tikai tāpēc, lai tie, kas atklāja pasākumus, un viņi iegādās pēdējā brīdī, kad uz tālākums pilns, tad viņam nav to mašīnu nolikt. Bet man no šī attiekta, tas tā kā spļājies sabiedrībai, vai ne? Nu, tā kā man interesē arī tāds, īsumā, laiks ierobežos, vismaz viedoklis. Arī to jautājumu noformulēšu par to nedaudz savādāks, jo Gunārs mācāja, kas tā tēma ir mūsu biedrībā. Jautājums ir, nu, atkal atgriežoties pie šiem parkiem, parka teritorijā. Vai viņa attīstība, vai viņa izmantošana, vai tas būtu sabiedrības, teiksim, jautājums, viss sabiedrības, vai tas ir tikai šaura administrācijas vai kā cilvēku jautājums? Mēs par to, ka netiek iesaistīt sabiedrību, lai vajadzētu šo zaļo zonu attīstībā sākt ar šādām diskusijām, šādā lokā, skolās, bijojos publiskas diskusijas. Tas būtu kā veids, kā panākt vēlamo, maksimāli optimālo rezultātu, jo tikai jāuzticās profesionāļiem vai pseidoprofesionāļiem dažreiz. Nu, galā mēs jau tie iedzīvotāji arī esam tie, kas tos parks izmanto, tāpēc mums viedoklis jau ir viens no svarīgākajiem, jo tā pašvaldība, jo viņi tiešām izmantos tikai tos stāvlaukumus, viņiem jau, nu, varbūt viņi ar saviem bērniem vai ģimeni vienreiz aizies vai kā, bet viņi ārējie tie iedzīvotāji ap tiem parkiem, viņi jau to visvairāk izmantos. Viņi tur, piemēram, tieši par to stāvlaukumu tiešām, šitā, nu, tā kā es rakstīju vakar anketā, pilsēta ir liela un jā, ir tie nepieciešamie tie ceļi, bet tā kā arī cilvēks minēja, ja tu nevar piebraukt, tu vari aiziet. Nu, es pat tas autobraucies, jā, es gribu piebraukt tuvāk, bet nu, ir brīži, kad nu, man tiešām ir jāiet. Nu, tas tev nesagādā tāds grūtības. Ir cevišķi tagad, kad cilvēki dzīnās par zaļo dzīvi un visu to. Nu, tas nav nepieciešams papildus stāvlākums un visu to aiziet. Nu, aizies ar kādiem cilvēku stāvāk. Tas, nekas, tas par ļaunu vienāks cilvēkam. Un arī tas, kad kaut vai īsti uztaisīs ar stāvēju, tāpat nebūs plīta mašīna šāvē. Nu, piemēram, lielības pasākumos. Tāpēc es neuzskatu, ka tas būtu tā kā primārs, ka būtu vajadzīgs stāvoklis. Jo, piemēram, to lielo koku tu, ok, izcirtīs, labi, iestādīs jaunu, bet viņš kādi izaugs pēc kādiem 40 gadiem, tas arī nu, kaut kādu lietas. Ka labāk jau ir tas lielais koks, tā kā labāk sagūtumā to lielo koku. Pilsētē vairāk vajadzīgs, lai būtu skārtu domāju, šis koks, nevis ētības. Nu, mēs tagad tāpēc runājam, ir galvenais, ka tagad mūsu šajā diskusijā, kad koks ir, es nozēju, galvenā pilsētas tā kā elements. Tas, protams, kurā darbībā var sakot, ir jāizvērtē prioritātes. Pareiz jāsaliek, un tad arī var gaidīt, ka būs rezultāts pirms mums. Bet kas varētu būt tas aicinošais, lai vairāk pārvietotos, vairāk izkāpt no mašīnām, vairāk pārvietotos, nezinu, kājām vai velosipēdi. Kas varētu būt tie momenti, kas likt izkāpt autobraucēju ar mašīnas, nezinu, kājām tos kilometri? Tas ir galvenais aicinošais elements, jo, piemēram, tu brauc un tu zini, aiz, tu netikš kā, tu tāpat nekas interesants nav un mēs neiešu kājām, bet ja tu zinās, ka tu tiešām ir kaut kāds interesants parks ar interesantiem elementiem un viss tas, tu tiešām arī izkāps un aizies. Bet ja tur tiešām nebūs nekā aicinoši, kāpēc tur iet ar kājām, tu arī nu, noslinkos un neaizies.
Un arī izvedot tā mājīgā loskaņa, jo tiem jaudo varētu būt tā, ka viņi ir tikai pelēko sloņu. Tas arī ir lomāns, viņš šo situāciju, un viņas palaika būt cerāka solns. Tā kā jūs redzat šeit kartē, ir tās zaļās cedrums lokās daļus. Es piemēram jau tā kā varētu jau redzēt, ka visi šī, varbūt visi šie mazie parki tā kā izveidojas vienā lielā parkā. Tāpēc mēs šodien runājam. Jā, tā varētu būt tā kā bez mazai centrālā zaļā zona, kas padarītu labāku šo situāciju, bet ņemot vairāk, ka zirnietniece arī teica to, ka neiesādīs tikai katrā vietā pulkotē komunikācijām, tad tas visu tagad sarežģīt. Tu jau esi tuvu tam, ko es tik klusi, ka es tevi sperīju, ka lūk raugi veidojoties milzīgai zaļai teritorijai, transports paiet pazem. Vai veidojas kaut kādu vietu sistēju ar staviem pār, un tā zaļā teritorija ir šeit. Un tad tas zaļais loks, transports paiet pazemē. Kas tur ir ar to lielopis domītāju no dībēna? Hidrodoniskā situācija jāgā. Droši vien, ka pareizām ir vienkārši ierobežot teritorijas krauta, un nedrīkst krauta. Vietot grādi pamācās pilsēt. Nē, tur ir ēš un sniegs un liekas izmantoties lejā. Atmūrņājas. Bērķis redz mums jā. Bet tie ir stikla tuneļi, tas ir vēl prāk. Gaja. Bet tas vien, kur pašos iesākumā, šo jautājumu iesākumā teica, ļoti dīvaini tie cilvēki, kas lemj un projektē un plāno arī tie paši pilsētas iedzīvotāji, bet tajā brīdī, kad viņi pārkāp, arī šie jaunie cilvēki šobrīd, kurš būs privātas struktūrās, kurš būs pašvaldībās, viņi mainīsies tā domāšana, tad, kad sēž tur, tad domā pilnīgi savāk un nosājās piedzīvotājiem un runā pilnīgi savākā valodā. Es nesaprotu, kāpēc tā nav tā, ka tā nebūs jauniem cilvēkiem. Mēs spējam runāt citā valodā, un tu arī var redzēt pilsētas tēlā, un kultīgā Jana Jākabsona arī runāt citā valodā. Kultīgu man patīk. Ok. Tas ir izstrādāts vadlīgnīs un vecīgas cilvēkā, tā vēl tas arī ir lielais mīnus, ka Jelgavai nav šo vadību. Jā, es jau vispār parādās, bet varbūt tā, varbūt šādi, bet patiesībā projektējot un laicīgi jau domājot, ka nebūtu šādas situācijas. Projekta, diemžēl, vismaz Jelgavai, ir fragmentāli. Lielie projekti sākās no lielie plāni, mazie projekti sākās no lielie plāni. Ja mums nav lielais koncepts, nav lielais uzdevums, mēs diemžēl esat mūsu kolēģi ļoti daudzi, kas iecep vienu māju, viņi ir absolūti konteksts neinteresē. Viņš neskatās plašāk, neskatās uz rītdiem, parītdiem, nedomā, kas būs mūsu bērniem paliek. Lūk savu māju, eksponēties ar šo savu darbumu un visu un savu. Šādi pie, jā, Jelgavā, es runāju, ka nonākam pie tā, ka mums nav mērķtiecīgi sastruktorizēt ne plānu, ne arī darbības plānu. Kāda attīstība. Cerams, ka mūsu diskusija to palīdz, kas izvēlēja. Kāds ir nākošais jautājums? Principā mēs esam veikuši. Tā nav visu. Jā, mēs prātām tās anketības. Jā, nu, vairāk, jā, jā.